Re! Viss ēters ir te! Policija un pedagogi mācību iestādēs regulāri izņem dažādus smēķēšanas rīkus, kurus vecāko klašu audzēkņi nodod jaunākajiem, vai pat vecāki paši ir iegādājušies saviem jauniešiem. Pēdējā laikā šo netikumu īpaši pastiprina elektroniskās cigaretes. Tāpēc speciālistu aplēses liecina, ka vecumā līdz 15 gadiem smēķēt pamēģinājuši vismaz 70% pusaudžu. Nesen Valmierā kādā no mācību iestādēm skolēnam izņemta soma, kurā bija gan cigaretes, gan smēķēšanas ierīces un citi atribūti. Daļa skolēni gatavi ziedot savu kabatas naudu, lai pirktu šādas vielas. Valsts policijas nepilngadīgo lietu inspektore Rita Ozarska secinājusi, beidzoties Covid ierobežojumiem, smēķēšana pusaudžu vidū strauji aktualizējusies un pusaudži kļūst aizvien bezkaunīgāki. Smēķējot klasē, meiteņu tualetēs, ģērbtuvēs, kas pārējām bērniem vai citiem bērniem pareizāk būtu teikt no patīkam. Arī Valmieras novada pašvaldības policijas priekšnieka vietnieks Jānis Kaibe, RTV stāstam, dodoties pārbaudēs uz skolām, regulāri nākas izņemt dažādas smēķēšanas ierīces. Jautājot, kā tās iegūtas, seko atbilde, sarunāta kāda pilngadīga persona, kas nopērk. Esot pat gadījumi, kad ierīces bērniem iegādājas vecāki. Pastāv šis te savu veidu biznesu, ja tā drīkst teikt, kad pa paaugstinātu maksu, tad tiek notirgots tālāk šīs te smēķēšanas iekārtas. RTV uzrunātie Valmieras skolu direktori uzsver elektronisko cigarešu izplatību jauniešu vidū iespējams ierobežot, nekavējoties reaģējot uz notiekošo un sadarbojoties mācību iestādei, policijai un vecākiem. Šī nav tā lieta, kur var vienkārši izrunāt ar vecākiem vai bērnu. Šeit ir ļoti labi, ja tik tiešām tiek piesaistīti arī attiecīgās instances. Mums ļoti jāapsargā tieši mūsu mazie bērni no tā, jo atcerēsimies to, ka tas rada atkarību. Šeit būtu tā vecāka iesaiste, kad arī vecāki nevis tikai paļautos uz skolu, bet runātu par to, paskatītos, kas bērnam ir somā. Narkologs Ļevspo Lūņins RTV saka, jo ātrāk sāk smēķēt, jo mazāk izredžu atkarību pārtraukt, un liels risks ir plašā reklāma. Produkts, kuru tieši mērķtiecīgi pārdot pusaudžu vecumu, jo tad ir lielāks risks, ka tas pusaudžs arī turpmāk visu mūžu ir pirks to produktu. Tas ietekmē plaušas, tad tālāk audi netiek tik efektīvi apgādāti ar skābekli. Tabakas izstrādājumu un elektronisko cigarešu lietošanu un nodošanu bērniem un pusaudžiem aizliedz bērnu tiesību aizsardzības likums. Šādu rīcību izvērtē un sodu piemēro katras pašvaldības administratīvā komisija, un kā stāsta policijas pārstāvji, pēdējā laikā komisijām nāks nodot aizvien vairāk lietas, kas saistītas ar pusaudžu smēķēšanu. Lauri Jansone, Envats Moskovskis, Vidzemes televīzija.